Labrīt, cienījamie skatītāji! Sākām šodienas preses konferenci. Aktuālākais jautājums, kā vienmēr, ir COVID-19 situācija gan mūsu valstī, gan mūsu pilsētā. Nu, pēdējās dienas rādītāji, diemžēl, ir pasliktinājušies. Šī situācija gan Latvijā, gan arī mūsu kaimiņu valstīs, gan Lietuvā, gan Igaunijā, tāpat arī daudzās citās Eiropas valstīs, diemžēl, pasliktinās ar šo jaunā omikrona vīrusa ienākšanu mūsu vidē. Un arī rādītāji, saslimšanas rādītāji, diemžēl, pieaug. Ja mēs skatāmies Latvijas griezumā, tad dati uz vakardienu ir, kad Latvijā ir saslimuši 2440 cilvēki. No testētiem tas sastāda jau 17,4%, tas ir ļoti augsts skaitlis. Un no tiem tad 943 ir bijuši vai nu nevakcinēti vai vakcinācijas pirmo kursu uzsākuši iedzīvotāji. Un 1496 ir bijuši tādi, kas ir pabeiguši vakcinācijas kursu. Tad es atradu tādus interesantus salīdzināšanas datus. Viņi ir veikti no 3. janvāra līdz 9. janvārim, kurā parādās statistika sekojoša. Tad saslimušie uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem, tad nevakcinētie ir bijuši 635 gadījumi, tas ir nedēļas laikā, jā. Saņēmušie primāro vakcīnu vai pagājis arī 6 mēneši no saslimšanas, tie 626 gadījumi, un saņēmuši balstu vakcīnu ir 23, jeb 26 reizes mazāk nekā tiem, kas ir nevakcinēti. Tad stacionēti slimnīcās 2 nedēļu griezumā, tad tie, kas nav vakcinēti, tādi ir 25 gadījumi uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem. Tad saņēmuši primāro vakcīnu un ir pagājuši 6 mēneši no tā brīža ir 8 gadījumi, jeb 3 reizes mazāki. Un tie, kas ir saņēmuši balstu vakcīnu, ir 1,6 gadījumi, jeb 13 reizes mazāki. Un tad trešais rādītājs ir nāves gadījumi, tad tie, kas nav vakcinēti uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem, tas ir decembra mēneša griezumā, vienu mēnešu griezumā, ir 10,1 gadījums ir bijis. Tad tie, kas ir saņēmuši vakcīnu, primāro vakcīnu, un ir pagājuši 6 mēneši, 1,3 gadījums, jeb 9 reizes mazāk nekā nevakcinētiem. Un tie, kas ir saņēmuši balstu vakcīnu, ir tikai 0,4%. Tā kā mēs redzam, ka patiesībā šī balstu vakcīna ir ļoti nozīmīga un pēc iespējas ātrāk, ka viņa pienākās, ir nepieciešama šo veikt. Un kopumā Latvijā šobrīd ir balstu vakcīna saņēmuši 320 tūkstoši iedzīvotāji. Tas jau patiesībā nav liels skaitlis, tas ir salīdzinoši mazs, bet tomēr tas skaitlis pieaug. Un ja mēs skatāmies pēc vakcinācijas pabeigušiem procentiem, jā, ir tāda tabuliņa, varbūt tās palūkšu uzlikt. Tad te mēs redzām, ka pabeiguši vakcinācijas procesu Latvijā ir 68%. Ja mēs skatāmies pēc šīs tabuliņas, jā, tad vidējais rādītājs ir kaut kādi 73-74. Mēs pamazām tuvojamies vidējiem rādītājiem. Un nu jau mēs esam tā kā apgājuši gan Šveici, gan Izraēli, kas ASV, gan Čehija, kas iepriekšējās laiku atpakaļ bija krietni virs mums procentu ziņā. Tā kā aiz mums pat arī Igaunija tikai 62%, tā kā mums pamazām šis process tomēr virzās uz priekšu un mēs tuvojamies vidējiem rādītājiem. Tad, ja mēs skatāmies pēc 14 dienu kumulatīvās saslimstības Latvijas teritorijā, kā mūsu pilsēta izskatās, tad mēs šobrīd esam 12. No beigām, jā.
Tad vēl vakar mēs bijām 7. vietā, tad mums mazliet tā situācija tā kā uzlabojās. Jo vakar es skatījos tos datus par aizvakar dienu, tad bija 1010, laikam tie vidējais kumulatīvais saslimstība rādītājs, tad uz vakardienu viņš ir 971. Tad mēs esam mazliet noslīdējuši zem vidējā valsts, ja, kurā mēs redzam 1010 gadījumi. Un, ja mēs skatāmies no lielajām pilsētām, tad mēs esam trešie sliktākie. Virs mums ir Rīga, virs mums ir Jūrmala, un tad mēs esam mēs. Nu, ja mēs skatāmies Ventspils novadu, tad Ventspils novads ir pa vidām 677 gadījumi, tad uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem. Tā kā tā situācija šobrīd izskatās tāda. Bet, ja mēs vēl skatāmies konkrētāk par mūsu pilsētu, ja, par kumulatīvo saslimstības rādītājiem, tad, protams, kad tā situācija atkal sāk augt, ja, tad pēdējie dati 971, bet tajā pašā laikā vēl tā kā decembra sākumā mēs bijām nu, salīdzinoši jau zemi noslīdējuši, bija 423 gadījumi, tad nedaudz sāk augt 527, nu jau ir 971. Tā kā nu, arī mūsu pilsētā, diemžēl, tie dati tā kā pasliktinās šobrīd. Sazinājos vakar ar Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu, pajautāju, kāda situācija mūsu slimnīcā. Tad patiesībā slimnieki, kam ir nepieciešama slimnīcā ārstēšana, ir nu, tas skaits ir salīdzinoši neliels. Šobrīd ir tādi 13. No tiem viens ir smagā stāvoklī. Ja mēs atceramies tenīs pik laikos, kad bija ļoti augsta saslimstība, kad bija nu, virs 2000, tad mums ir bijuši arī pat pie 50 cilvēku ārstējušies slimnīcā. Tā kā tas skaits šobrīd nav liels. Arī Kalsos ir 8 Covid slimnieki, no tiem arī viens ir smagā stāvoklī. Un, ja mēs kopā skatāmies, tad mums ir gan Talsos, gan Ventspilī uz šobrīd 62 tās gultvietas, kur mēs varam izvietot, tad šobrīd ir aizpildīts 21, tad nu, varētu teikt trešā daļa. Ja mēs skatāmies atkal Latvijas vidējo rādītāju, tad tas rādītājs ir augstāks, tad pavisam ir aizpildīts 61% no Covid gultvietām un intensīvās terapijas gultvietas ir aizpildīts 54%. Tā kā kaut kur pa vidām. Tad vēl jaunumi tādi, kad nākamā nedēļā slimnīca plāno beidzot uzsākt Covid testēšanu. Šobrīd ir atrastas divas paraugņemšanas vietas. Viena būs pilsētas pusē, tad lielajā prospektā 26. Tas ir aptiekas ēkā, kur kādreiz bija ģimenes ārsta akmentiņa pieņemšanas kabinets, tad tā būs viena paraugņemšanas vieta. Un otra vieta būs Pārventā, Tals ielā 39. Šīs abas paraugtestēšanas vietas ir jāatzīst, tad Veselības inspekcija brauks viņus apsekot un atzīst par pieņemamām. Tad arī slimnīca reāli uzsāks šos testus ņemt, paraugus un testēt. Un kā jau es teicu iepriekšējās reizes, tad slimnīca ir arī saņēmusi valsts finansējumu šim nolūkam. Jā, ir nepieciešams tikai ārstu nosūtījums, lai šis tests būtu pavēlt veicams. Un testēšana notiks arī, nu, principā, sestdienās, svētdienās, tad būs nedaudz īsāks darba laiks, un darbdienās šis darba laiks būs garāks. Tad gaidām nākamo nedēļu, kad reāli arī tad varēs uzsākt šo testēšanu slimnīcā. Tad vēl ir informācija par vakcināciju, tad vakcinācija turpinās. Turpinās tajā pašā vietā, lielā dzinnava ielā 14, tad tur ir jāpiesakās saulaicīgi, vai nu caur manu vakcīnu LV, vai zvanot pa tālruni
8989, ja nevar ne pieteikties elektroniski, ne pazvanīt par šo tālruni, ja līnijas ir aizņemtas, tad var zvanīt arī uz Ventspils slimnīcas tālruni pa telefonu 26493408 darba dienās no 8 līdz 4 un pieteikties uz šo vakcināciju. Bet, nu, ja jūs neesat pieteikušies, tad var arī griezties personīgi šajā vakcinācijas centrā un visticamāk vai no tajā pašā dienā vai nākamajā jūs varēsiet nokļūt pie vakcinācijas. Jo garu rindu nav, un ir pieejamas visas trīs vakcīnas, jā, gan Moderna, gan Janssen, gan Pfizer vakcīna. Tad un tuvākie laiki, kuros ir iespējams vakcinēties, ir gan šodien, tad no 9 līdz 18, gan 14. janvāris, arī tas pats darba laiks, un arī 15. janvārs, tā ir sestdien, tad līdz 4 šī vakcinācija notiek. Tā, tad slimnīca informē, ka 8. janvārī ir uzsākta arī bērnu vakcinācija no 5 līdz 11 gadu vecumam. Pret COVID-19 šī vakcinācija tiks veikta ar Pfizer BioNTech bērnu vakcīnu. Tad primāri tiek aicināti vakcinēties tie bērni, kam ir kaut kāds hronisks saslimšanas, vai nu virssvars, vai cukura diabēts, vai onkoloģiskas saslimšanas, vai sirds slimības. Tie primāri tiek aicināti uz šo vakcināciju, tad vakcinācija notiks slimnīcā, procedūru kabinetā no 8 rītā līdz 4 pēcpusdienā un jāpiesakās ir pa tālruni, zvanot arī uz to pašu 26493408 un jaņem vērā, ja mēs dodamies uz šo vakcināciju ar bērniem, tad nepieciešam vecāku vai likumīgiem pārstāvjiem personas apliecinošs dokuments jābūt līdz, tad apliecinošs dokuments, kad šis bērns ir ierakstīts vai no pasē vai arī dzimšanas apliecība vai arī notariāli apstiprināta pilnvara. Un ja bērnam tāda ir, tad bērna pase vai personas apliecība. Tad tie vecāki, kas ir izlēmuši arī vakcinēt savus bērnus, tad tāda iespēja tiek dota. Tad arī slimnīca informē, ka 2021. Gadā mūsu slimnīcā ir piedzimuši 499 mazuļi, un no tiem tad divi pāri bijuši dvīnīši. Jā. Tad šogad pirmā piedzimusi ir meitenīte, tas ir noticis 4. janvārī, un meitenītes vārds ir Kitija, tad viņa piedzima 21:30 vakarā, un svars viņai bija 4,3 kg, 55 cm gāra. Tad atsācies ir otrais mācību semestrs skolās, un veselības ministrija ir izstrādājusi atkal jaunu kārtību bērnu un darbinieku un tehnisko darbinieku testēšanai. Tad šobrīd noteikumi paredz, kad jātestējās ir divas reizes nedēļā, tad testēšanās notiek mājās paštesta režīmā, jā. Tad testus var saņemt skolās, jā, kur bērni mācās. Tad tiem, kam nav pārslimošanas vai vakcinācijas certifikāta, tas attiecās gan uz skolēniem, gan uz pedagogiem, gan uz tehniskiem darbiniekiem, tad viņiem ir jāveic testēšana vēl papildus arī trešā reize. Tad tas ir viena reize, es nedaudz kļūdījos, tad par pedagogiem, tehniskiem darbiniekiem viņi tādi nemaz nevar strādāt skolā, iet runa tikai par skolēniem, kuriem nav pārslimošanas un testēšanas certifikāta, tad viņiem vēl trešā reize ir skolā, tad pūla tests ir jāveic, kociņu tests, un tad, ja visi bērni ir negatīvi, tad visi ir kārtībā, bet ja kādām tur tajā pūla testā atrod šo saslimšanu, tad visa klase dodās vēlreiz uz laboratoriju un nodod šīs analīzes, un tad, kuram atklājās, tad tas turpina sēdēt mājās, ārstēties,
Nu, pārējie bērni tad atrodās tad pašizolācijā to brīdi. Nu, šobrīd tie rezultāti ir sekojoši, tad izglītības pārvalde ir apkopojusi tos datus. Uz 4. janvāru saslimošu audzēkņu skaits ir bijis skolās 50. Tad visvairāk ir bijis centra sākumskolā 20 skolēni. Tad 4. vidusskolā 8 gadījumi, 2. pamatskolā 8, 1. pamatskola 6. Un tad arī pozitīvo paštestu skaits uz 5. janvāri arī ir 24. Tad visvairāk 1. pamatskola 8, tad 4. vidusskola 6 un 6. vidusskola 5. Tad vēl ir apkopoti dati par pirmsskolas izglītības audzēkņu skaitu, kuri slimo ar Covid uz 5. janvāri. Šobrīd tādi ir 10 gadījumi, visvairāk ir bērndārzā Eglīte 3, tad otrā ir Varavīksnē 2 gadījumi, un tad pa vienam ir Bitītē, Margrietiņā, Pasakā, Saulītē un Zvaigznītē. Un ir arī apkopoti dati par izslimojušiem bērniem pirmsskolas izglītības iestādēs. Uz 5. janvāru tādi ir 72 gadījumi, un visvairāk ir izslimojuši bendārzā Saulīte, 34 gadījumi, tad Varavīksnē 13, tad Zvaigznītē 7, Bāvarītē 6, Margrietiņā 4, Rūķītī 4 un Bitītē 3, viens ir Pasakā. Tad vēl ir apkopoti dati arī par skolēniem, tad skolās mums šobrīd mācās 3864 skolēni, un tad no kopējā skolēna skaita vakcinēti ir 839. Tad vislielākais vakcinēto skaits ir pirmā gimnāzijā 260, tad seko 4. vidusskola 227, un trešā lielākā ir 6. vidusskola 104. Tad pārslimojušo skolēnu skaits uz 5. janvāru, kas mācās skolās, ir kopā 641 gadījums. Visvairāk pārslimojušo ir mums pirmā gimnāzija 161, un tad seko 4. vidusskola 93, un tad pārējiem aptuveni vienāds tas skaits. Tad kopā tad pārslimojušie un vakcinētie testi mums ir 1480 skolēniem no 3864. Tādi dati ir apkopoti. Un tad vēl ir par pedagogiem. Tad uz šo brīdi pirmsskolas izglītības iestādēs ir slimi 5 pedagogi, slimības lapas, jo nav vakcinēts, ir 8, un atstādināts ir 1 pedagogs. Un skolu pedagogiem tā aina ir tāda, ka šobrīd slimo ar COVID-19 12 pedagogi, slimības lapas, jo nav vakcinēts, ir 4, un atstādināti ir 3 pedagogi.